Mums tas ir par sāpies. Cienījamie deputāti un klātesošie. 1. jūlijs ir diena, kad visā Latvijā lielākajā daļā pašvaldība tiekas deputātus pirmo domas sēdi. Un kā teica Henrijs Fords, apvienot kopā, tas ir sākums, būt kopā progress, strādāt kopā, tas ir panākumi. Un šodien gribas jums vēlēt, strādājot kopā izturību, iniciatīvu, savstarpēju sapratni un cieņpilnu un pozitīvu attieksmi pret to darbu, kas jums ir jādara. Šodien mūsu uzdevums ir savstarpēji iepazīties, lai gan lielākā daļa jau ir pazīstama, un arī ievēlēt Zaules novada domas priekšsēdētāju, kā arī pēc sēdes atcerēties to, ka kopīga bilde šeit zālē un pēc tam individuālas bildes būs sēžu zālē. Zaules novada domē ir ievēlēti 15 deputāti. Ginta Andersone, Latvijas zaļā partija, Kārlis Barančels, Latvijas attīstībai, Gatis Baumanis, Latvijas zemnieku savienība, Ilze Kļava, Nacionālā apvienība visu Latvijai dēzinumiem brīvībai LNK, Dīcis Konuševskis, Jaunā vienotība, Mārtiņš Lazdos, Latvijas zemnieku savienība, Ansis Pulce, Latvijas zaļā partija, nav ieradies, jā, Roberts Sipenieks, Nacionālā apvienība visu Latvijai tēzumiem brīvībai LNK, Ārijs Sproģis, Latvijas zaļā partija, Ilze Tomanoviča Barone, Latvijas zaļā partija, Indra Udra, Latvijas attīstībai, Inta Vanaga, Latvijas zaļā partija, Krista Vindedze, Latvijas zaļā partija, Raivis Zīrups, Latvijas zemnieku savienība, un Māris Zusts, Latvijas zaļā partija. Nu ko, esam iepazinušies. Tagad nākamais punkts. Domas priekšsēdētāju kandidāta izvirzīšana. Es aicinu izvirzīt Zaules novada domas priekšsēdētāju kandidātus. Lūdzu. Jā, Roberts Sipenieks, Nacionāla apvienība. Nacionāla apvienība, skatoties pārējo partiju un šos partiju programmas, kandidātus un uzvarējušos, mēs no savas puses viennozīmīgi atbalstu izsakam Mārim Zustam, bet pirms mēs virzām viņa kandidatūru, es vēl gribētu tomēr tādu vienu precizējošu jautājumu, kas būtu saistīts gan ar visām varām rekomendācijām, gan ar loģisku tādu izprotamu soli sabiedrības iesaist. Un kā viens no maniem jautājumiem ir par uzņēmēju konsultatīvo padomu. Jo šeit, ja mēs tev man virzam kā domas priekšsēdētāju, tad mums būtu ļoti svarīgi saprast, vai septembris, oktobris ir tā robežas saika 2021. Gads, kad mēs kā pašvaldībā nākam pretīm uzņēmējiem un veidojam uzņēmēju konsultatīvo padomi, jā, nē, argumenti, kāpēc nē. Paldies, bet mēs paliekam pie savas šīs... Izvirzības. Jā. Nu, tagad jāatrad, jā? Jā, tiešām parīt. Jā. Tad, nu, atprot tādu iespēju, kad tāda iespēja būs. Esmu domājis un, protams, pirmam kartām jau reforma uzliek Latvijas sev veidot šīs konsultīvas padomas ar likumspēku jau. To mēs noteikti darīsim. Un mēs arī esam teikuši, ka katrā administratīvā teritorijā mēs veidosim šo konsultīvo padomu. Laika termiņš, jā, es pieņemu, ka tiešām 3 mēneši, kur laikā būtu jāizveido šī sabiedriskā konsultīvā padoma.
Plānā ir tā, ka no katras teritoriālās konsultīvās padomes viens pārstāvis veidos kopējo no otru konsultīvo padomu, kur sanāks novienojoties par biežumu. Tā kā šī saikne pat līdz katram pagastam noteikti būs attiecībā par uzņēmēju konsultīvo padomu. Jā, arī ir plānā, un mēs arī par to lemsim trijos, ja sanāksim kopā uz nākošo sēdi. Tur runāsim jau gan par komisijām, gan par šīm konsultīvo padomiem. Ir arī paredzēts veidot konsultīvo uzņēmēju padomu. 7 cilvēku sastāvā, un arī, protams, ka laiks 3 mēneši izdarbē. Paldies! Vai ir delegāts? Labdien, deputāti! Apsveicu jūs ar iegūtiem rezultātiem par šogad vēlēšanās. Arī es atbalstu Māras Dusta izvirzīšanu domas priekšsēdētājam tam, jo strādājot Brucernovē pašvaldībā par domas priekšsēdētāju, bija bieži jāresim jautājumus starp novadiem, un mēs redzējām viņa profesionalitāti, ka arī skatoties novada attīstību, mēs redzam, ka Māris Zuss ir profesionāls un protvēr vest novadu tajā virzienā, ko iedzīvotājiem viņa sagaida. Man nebūs izvirzījums, man būs vēlējums visiem. Es pievienojos Mārzus kandidatūras izvirzīšanai, un es vēlu visiem mums 15, un arī tiem, kas te zālē, veidot Saldus novadu labās diskusijās, un es dāvinu Saldus novadu pašvaldībai tās 18 glāzes ar ūburtiņu, Saldus ūburtiņu un ūdens rozīti pa vidu. Tas nozīmē, ka tur ir 15 deputātu glāzes un 3 ekspertu glāzes. Es aicinu visus tiešām uz tādām konstruktīvām, draudzīgām diskusijām pēc būtības par lietu, un lai Mārim spēks un izturība to visu veiksmīgi novedu. Kas tad visi ekspertu no Latvijas? Nu, katrā reizē citi, atkarībā kuras, nu, kurš virzīs. Vai ir vēl kāds? Kurš vēlas izvirzīt kandidātu? Nā. Tātad, es saprotu, ka izvirzīties kandidāts. Paldies. Tā, bet par kandidātu tālāk, kas būs jābalsto, un šī te balstošana saucās atklātas balstošana ar vēlēšanas zīmē. Tas nozīmē, ka mēs sagatavosim vēlēšanu zīmes. Tikmēr tiek sagatavotas vēlēšanu zīmes, tikmēr es izstāstīšu kārtību, kādā notiks balsošana. Tātad katram deputātam balsošana tiks izsniegta, sagatavot un atvīmogot vēlēšanu zīmi, par ko deputāts parakstīsies balsošanas protokolā. Tālāk deputāts ar vēlēšanu zīmi dosies uz balsošanas zāli, tas ir uz atstāvās, sēž zāli, jā, uz sēž zāli, un aizpildīs vēlēšanu zīmi. Jā, šajā vērā. Pēc sava vēlēšanu zīmi aizpildīt to nāks atpakaļ un iemetīs vēlēšanu kastē. Vēlēšana zīme deputātam jāizdara atzīme attiecībā pret kandidātu. Vai nu jāliek pluszīmīte, tur, kur vietnība par, vai nu kandidāts jāsvītro, vārds uzvārds jāsvītro. Tā, tad, ja gadījumā kādam gadās kaut ko sajākt vai nepareizi aizpildīt un ir vēlēšanās nomainīt zīmi, tad to līdz iemešanai vēlēšanu kastē to var izdarīt. Un balsojums tiek uzskatīts par izdarītu, ka deputāts ir iemeks vēlēšanu zīmi balsošanas kastē. Nu ko? Es atvainoju. Jā. Varbūt mazliet ir pasakt par tām sabojātajām zīmēm, kā tas ir spaudzāts, kā gadās sabojāt. Sabojāta zīme, nu, ja piemēram saplēš nejauši, ja? Vai arī ir izdarījis tādu izvēli, nosvītrojas un ielicis krupulustiņu, ja? Un ir kaut ko sajāts. Tādā gadījumā, ja, tiek izsniegti jauna vēlēšana zīme.
Ja tāda iemeta kastē, tad šī valsts nesveikdās. Es iekārši tam ir pie jauni deputāti, es gan tāpēc. Jā. Ja netīkšā saplēkā. Bet kamēr ir vēl tas jā. Tad sauksim atkal alfabētu kārtībā. Un šis ir zīme, jā. Vīra pārmeklēs, pārbaldīs vai pārrakstīt pilspāpā. Mārkums vasaras.
Jelzeta nav parāda.
Jā, tad nu tie apbalvojumi goda. Betona apakšā, manā tāds tērā un Tas tā kā ir tas noliku lielais, jā, ko darbā lielais, jā, Sīs secināja, ka tika izsniegtas 14 vēlēšanu zīmes, un ar atverot vēlēšanu kasti tika konstatētas derīgas 14 vēlēšanu zīmes. Un tātad vēlēšanu komisijas balsu skaitīšanas komisija konstatēja, ka pa Saldus novada domas priekšsēdētāja amata kandidātu Māru Zustu ir sekojošs balsojums. Ginta Andersone par, Kārlis Barančāns par, Gatis Baumanis par, Ilze Kļava par, Didzis Konuševskis par, Mārtiņš Lagsdons par, Roberts Sipenieks par, Arīs Sproģis par, Ilze Tomanoviča Barone par, Indra Ūdra par, Inta Vanaga par, Krista Vindedze par, Raivis Zīrups par un Māris Zusts par. Tātad balsojuma rezultāts ir par domas priekšsēdētāju ievēlēt Māri Zustu. Sveiki! Labdien vēlreiz visiem! Pirmām kārtām es tiešām vēlētos pateikt... Liela paldies visiem iedzīvotājiem par atbalstu un kā arī jums, cienījumie deputāti, par sniegto atbalstu apstiprināt mani amatā. Bet varbūt pirms aktualitātēm, kas mums uz priekšu ir, es tomēr pēdējo reizi gribētu atskatīties uz pavadītiem 4 gadiem un pateikt liela paldies abu novadu visiem deputātiem par paveikto darbu līdz šim. Pateikt arī liela paldies abu novadu administrāciju vadītājiem, izpildu direktoriem un ikvienam pašvaldības darbiniekam, kas godprātīgi ir veikuši savus darba pienākumus. Un vēlētos pateikt arī liela paldies savai ģimenei par atbalstu, jo man ģimene ir atbalsts un enerģijas un ideju avots. Un sanāk, protams, strādājot mazliet laika atņemt tai. Ir notikušas vēlēšanas un jāsaka, ka jaunajā novadā mēs ļoti labi zinām, ka bija ļoti liela konkurence uz deputātu vietām, ir ievēlēti tikai 15 deputāti no daudz plašākas teritorijas, kas arī nozīmē, ka deputāta mandāts šobrīd ir daudz svarīgāks un nozīmīgāks nekā līdz šim. Un tas, protams, uzliek arī papildus atbildību cilvēku priekšā. Es gribētu novēlēt visiem mums 15 būt par paraugu ikvienam mūsu novadīt dzīvotājiem un turēt ļoti augstu deputāta statusu. No šī mirkļa, no šodienas vairāk nav Saldus un Brocē novadi, bet ir viens Saldus novads ar divām skaistām pilsētām, Saldu un Brocēniem un daudz jaukiem pagastiem.
priekšā ir ļoti intensīvs darbs, jo reforma, protams, uzliek šos pienākumus apvienot, izveidot, uzbūvēt, kas ir ļoti atbildīgs darbs, ļoti apjomīgs darbs, un tur man ir jāsaka liels paldies mūsu novada izpilddirektoram Kristapam Mosim, kurš ar ļoti lielu atbildību pie šī jautājuma jau ir strādājis, dokumentus gatavojis, zīmējis, tā ka līdz ar to pamats, ar ko mums tālāk strādāt noteikti ir, tātad liels paldies Kristapam. Es no savas puses apņemos turpināt strādāt, kā līdz šim, visu savas domas, enerģiju, laiku veltīt mūsu jaunā novada izaugsmē un katram novada iedzīvotājiem. Mīļie kolēģi, lai mums kopā izdodās. Paldies! Un drīkst aplaudēt, jā. Un tālāk varbūt mazliet pie tīri praktiskām lietām, kā jūs arī varbūt pirms tam mazliet informēju. Lai mēs ar pilnu jaudu spētu uzsākt pie ļoti atbildīgiem darbiem un lēmumiem, šodien līdz 12:00 tiks izsūtīt darba kārtība ārkārtas sēdē, 12:00 jūs tiksiet aicināt uz pirmo ārkārtas sēdi, kur svarīgie jautājumi ir domas priekšsēdētāja vietnieku skaits, personālijas, izpilddirektora apstiprināšana, domas komiteju un skaitliskā sastāva apstiprināšana, domas komisiju apstiprināšana, parakstiesības, un manuprāt tas, nu, kopumā bija viss, jo doma ir, kad šodien jau pieņemt arī tieši komisijas, izsludināt pieteikšanos līdz 1. augustam, lai cilvēki var iesaistīties, jo tāds pragmātisks, strukturēts darbs uzsāksies droši vien ar septembri, kamēr tiks izveidots komisijas un jautājumi ies savu ierasto gaitu. Līdz tam iespējams, protams, arī kāda ārkārtas sēde aktuālākos jautājumus atsevišķi lemjot. Tā kā vēlreiz liels paldies uz sadarbību un vēlreiz mēs esam atvērti jebkurai idejai un kopā mēs daudz ko izdarīsim. Paldies! Sēdē ir